Labdien visiem! Sveiki, Edīte, sveiki, Roberts! Labdien! Nu, un tas automātiski nozīmē, ka viens no mums trim ir gada vēsturnieks. Es tas neesmu, Edīte tā nav. Un tad mēs nonākam pie tā, ka šogad aptaujā par gada vēsturnieku pagājušajā gadā, lai viss būtu godīgi, tā kā pa pagātni, nevis uz priekšu, tad ir nobalsots par Robertu Čipuru. Roberts, sveiks un apsveicam tevi! Jā, labdien! Nu, jā, es domāju, ka tas bija tāds pārsteigums, bet es domāju, manuprāt, ka šis balsojums ir tāds labs žests visai vēstures un sociālā zinību biedrības valdē, kura pēdējos gadus intensīvi strādā, un tad es domāju, ka es neesmu viens, ja, bet tā ir visa valde. Tur ir gan Laura Nikolova, gan visiem pazīstamā Baiba Atmane, gan Valdis Klišāns, gan Jānis Arājs, Toms Gulbis un Aleksandrs Langa. Mēs esam tāda komanda, kas arī to visu ir realizējusi. Mm. Jā, nu pamatā tur figurēja, protams, pie iemesliem, ja tas ir saistībā ar vēstures mācīšanu skolās, ka viņš atgriežas kā mācību priekšmets. Kāda tur situācija ar šo ir? Nu, tā kā vēstures kā mācības priekšmets skolās un varbūt eksāmeni arī. Kas tur ir šobrīd? Nē, nu, tas viss stāsts sākās jau 2023. gada janvārī, kad mums bija organizēta tikšanās. Toreiz visu cieņu un paldies prezidentam Egīlam Levitam, kur mēs gan vēstures un sociālās zinības skolotāju biedrību, gan pedagoģu un interesanti aktualizējām šo jautājumu par vēsturi, vēstures lomu sabiedrībā un arī situāciju, kāda bija izveidojusies, ņemot vērā izglītības reformu. Tātad skola 2030 veiktās izmaiņas, varbūt skolu programmās. Nu, un rezultātā tad arī vidusskolā tika tanī brīdī realizētas vairākas programmas, kas bija cieši saistītas tātad vēsture un sociālās zinības un vēsture. Nu, bet tā lielākā problēma, protams, bija, ka tā vēsture šīs programmās kļuva otršķirīga un vairāk vai mazāk mēs nonācām pie secinājumiem, ka bieži vien bez viņas varēja iztikt. Ja, un tā bija tā galvenā problēma, ko mēs arī aktualizējām, kad ņemot vērā gan politisko situāciju, gan mūsu sabiedrības vēstures zināšanas kopumā, kā tomēr tā ir tāda liela problēma un kritiska situācija, un mums tomēr ir jāatgriežas pie vēstures mācīšanas arī atsevišķi, arī vidusskolā. Nu, tagad tas ir mūsu valstiskas, nacionālas izdzīvošanas jautājums arī, un lai mēs varētu spēt veidot lojālu un tomēr vairāk vai mazāk zinošu sabiedrību. Ja runājam vispār kopumā, tad, protams, ka pēdējos gados stundu skaits arī pamatskolā ir samazinājies tieši vēsturē. Nu, tur, protams, ir cits jautājums par programmu izklāstu, sākot ar varbūt 4., 6. klasi, 7., 9. klasi. Nu, tur, protams, stundu skaits pietrūkst, bet tur ir jautājums, kā to varbūt sabalansēt un kā tālākā šo programmu attīstības gaitā mēs varētu realizēt tādu labu vidusceļu. Nu, vēl viena šobrīd vēl aktuāla problēma, ko noteikti arī mani kolēģi redz, ja, kad pabeidzot 9. klasi, vairs nav vēstures eksāmens. Viņš bija pēdējos 2 gados vēsture un sociālās zinības iekļautas tā saucamajā starpdisciplinārajā eksāmenā, kur tātad pārbauda audzēkņu zināšanas, beidzot 9. klasi eksaktajās un humanitārajās zinātnēs. Nu, šogad vismaz ir prognozēts, ka vēsture un sociālās zinības nebūs šie jautājumi no
šī bloka iekļauti. Nu, tas ir tāds diezgan nu, slikts signāls, kad nu, mēs varam iztikt bez vēstures un sociālo zinību jautājumu aktualizēšanas un novērtēšanas pamatskolu beidzot. Un tad ir jautājums, kādas tad būs tās zināšanas un kāda būs tālāk šie audzēkņi vidusskolā un sekojošais nākošais solis. Tad, kādi būs pēc vidusskolas beigšanas mūsu tālāk jau nākotnē vēstures zinātnieki? Sakiet, kādi jūsu skolotāju novērojumi ir par šobrīd jau par vidusskolāniem, kuri nemācījās atsevišķā priekšmetā vēsturi, jo, cik es saprotu, šis priekšmets tika integrēts jau vismaz 4 gadus atpakaļ, ja Nē, nu, teiksim tā, ja mēs skatāmies, nu, pamatskolā jau vēsture, Latvijas un pasaules vēsture, tā kā, nu, mums ir, jā, un mums ir arī sociālo zinību bloks, jā, bet jautājums ir par to, cik tātad spēcīgs ir šīs zināšanas, pabeidzot 9. klasi, jo, ņemot vērā šīs mācību programmas un sasniedzamos rezultātus, tad mēs esam fokusējušies uz to, ka pabeidzot to 9. klasi, jaunietim ir nu, pietiekoši spēcīgs pamatzināšanas, ar kurām viņš tālāk startē vidusskolā, pieņemsim. Nu, vidusskolā ne tikai ja, ģimnāzijas un profesionālās mācību iestādes. Nu, un tad, protams, ir jautājums, kādu tālāk šo izglītības mācību programmu kursu bloku izvēlās vai skola piedāvā. Ja, tas ir vairāk tur ir ķīmija, bioloģija, matemātika, uz ko vēršās. Nu, tad ir sadalīts 10. un 11. klasē, ja, kas, piemēram, kas attiecās uz vēsturi. Nu, tad šobrīd mēs esam nonākuši šīs diskusijās un programmu pilnveidē un vēstures atgriešanā vidusskolā pie tā, ka vēsturei pamatkurs vēsture viens ir 105 stundas un sociālās zinības viens ir 140 stundas. Un pēc tam, tad 12. klasē jaunieši izvēlās šos padziļinātos kursus, kur tātad, piemēram, jaunieši, kas interesējas par vēsturi, varētu izvēlēties vēsturi divi šo padziļināto kursu, kurš teorētiski tātad varētu sagatavot nu, pietiekoši labus šos nu, audzēkņus, kuri tālāk varētu startēt augstākajās mācību iestādēs ar tātad zināšanām vēsturē, kas noteikti nu, tālāk jau nākotnē dotu mums kādu labu, varbūt vēstures speciālistu. Kā jūs raugāties, ka vēsturi mācītu, jo māca valsts aizsardzības mācības ietvaros? Jā, tad ņemot vērā mūsu notikums pēc 2022. gada konfliktiem, tad, protams, kad valsts aizsardzības mācība ir vēl vairāk aktualizējusies nekā iepriekš. Bet šeit ir jautājums, protams, ko mēs gribam sasniegt. Jo ir, protams, jautājums, kā nodrošināt valsts aizsardzības mācības šīs 148 stundas, ja nemaldos, un tad kāda ir šī programma un cik daudz šī valsts aizsardzības mācībā arī pieskarās vēsturē. Ja? Nu, manuprāt, valsts aizsardzības mācībai tomēr būtu jākoncentrējās uz to, kas mums ir aktuāls saistībā ar cilvēku rīcību dažādos ekstremālos gadījumos. Protams, kad piemēri ja, no vēstures sazobē ar vēstures mācīšanu kā tādu. Ir svarīgi, ja tie ir šie mūsu Latvijas un pasaules vēstures piemēri, ja, kas Latvijā ir pietiekoši nopietni un daudz. Ja, tās ir gan brīvības cīņas, gan Otrais pasaules karš, un tikko 2. martā bija mums 80 gadu piemiņas pasākumi, 80 gadi kopš Stompaka kaujas, tad Nacionālo partizānu darbības.
Nu, tā kā šie piemēri, protams, ir, bet īsi un vienkārši saprotami, es gribētu teikt, ka nu, atstāsim tomēr vēstures zinātni un vēstures mācību procesu varbūt profesionāļiem un skolotājiem. Ja? Cits jautājums varbūt kaut kādas lietas tur varētu sabalansēt un mācīt, varbūt, lai arī valsts aizsardzības mācībai būtu šis atbalsts, ja, bet, nu, būsim realisti. Jaunie instruktori, nu, nevienmēr arī ir zinoši šajos vēstures jautājumos. Jā, viņi ir speciālisti ieročos, jā, viņi ir speciālisti orientēšanās dažādos jautājumos. Nu, tad tās lietas, kas ir jāzina armijai. Jā. Saki, Tā man ir kā, jautājums, jā, gribēju teikt jā, kaut ko jā, vēl? nu, Jā, man ir jautājums par pašu skolu, tāds praktisks. Ko tieši šobrīd viņi mācās? Nu, respektīvi, varbūt ir kaut kāds, kas ir programmā iekšā tagad, nu, nezinu, tie, kas nezina, ja? Un kādas vispār viņi izmanto mācību tos priekšmetus, un par ko ir nu, šobrīd tā kā vēstures mācīšana skolā? Kas ir tie Jā, kas populārākie jaunietis arī tēmas interesē un jautājumi? vēsturē? jā, nu tad, protams, kad sākot ar pamatskolu 4, 6, tur šobrīd mēs orientējamies uz to, ka jaunietis izprot valsts simbolus, svētkus, tad svarīgas dienas Latvijas vēsturē un kultūrā, sazobē ar sociālajām zinībām. Nu, tad, manuprāt, jā, ļoti saspiests ir šis 7, 8, 9 posms, kad jaunietim un arī nu, skolotājiem tad ir jāprot un jāspēj ja, iemācīt un dot zināšanas pār visu vēstures laika posmu no cilvēces attīstības sākumiem. Un praktiski 9. klasi pabeidzot, tad jaunietim būtu jābūt arī zināšanām par 20. gadsimtu, nu, līdz pat mūsdienām. Ja? Cits jautājums, protams, ko mēs saprotam šobrīd ar mūsdienām. Ir kaut kāda tēma, kas viņiem, nu, tā kā pašiem, tu redzi, ka interesē visvairāk kaut kāds jautājums vēstures vai periods. Nu, jā, es tagad pats nemācu pamatskolā. Man pēdējos gados ir bijuši pieredze ar vidusskolas posmu vairāk un profesionālā izglītībā ar pirmiem kursiem, bet es esmu, jā, nu, man liekas, jau tagad pa 27 gadu pieredzi viens no mūžīgajiem jautājumiem, kad mēs mācīsimies par Otro pasaules karu, un tad, kad mēs nonākam līdz Otrajam pasaules karam, tad nu, nevienmēr šī interese ir. Ja? Nu, tas vienmēr ir tas jautājums, kas interesē. Ja? Protams, kad es esmu pēdējā laikā novērojis, un tas ir ļoti skumji, un patiesībā tāpēc te vēsturē vajadzētu viņu aktualizēt, un es pat teiktu tādu romantisku vārdu, bišķiņu mīlēt. Ja? Lai samīļot, jo vēsture nav tikai karš, ja, un pēdējie gadi mums vismaz divi raduši, man liekas, sabiedrībā radījuši tādu pat nedaudz barjeru, robežu, ja, un tādas, zinām, mērā negācijas, ja, kad viss tā vēsture, nu, paliek tāda militāra, ja, vai tie konflikti, un tad nu, arī šis bērns, ja būsim realisti, un arī jaunietis, viņam varbūt rodas tāds, nu, ir divas lietas, ja noteikti. Ir interese, ja, ka tev ir jāsaprot, un tev ir jāsaprot atšķirt informāciju, un tev ir jāprot strādāt ar avotiem, ja, un jāprot strādāt ar šobrīd noteikti ārkārtīgi masīvu šo populistisko informāciju, ja, kur ļoti daudz ir saistīti ar vēsturi, un tāpēc arī mēs jau sen jau vēstures skolotāji un visi, kas piedalās, ja, tad runājam par šo jautājumu, par viltus informāciju. Nu, tā kā, jā, te ir ļoti svarīgi, nu, iededzināt to intereses liesmiņu tenī cilvēkā, lai viņu neapdziest, ja, un viņš neviļās, ja tenī vēsturē un turpina interesēties par viņu. Nu, super. Tad tam nolūkam mums kalpo parasti gada notikumu apskats. Un tad paskatīsimies, kas interesē par pagājušo gadu, kā vēstures notikums, kam pievērs uzmanību cilvēki, kas balsoja šajā aptaujā.
Tā, tūlīt es to parādīšu. Tā, Edītai arī. Kas tev ir gada notikums, starp citu? Vai kā vēstures skolotājiem, vai kā gada vēsturniekam? Nu, manuprāt, šobrīd tie notikumi veļās tā kā devītais vilnis absolūti nepārtraukti. Ja, tur, nu, tie notikumi ir daudz. Es tā uzreiz negribētu izdalīt, ja, Labi, bet tad iesim tālāk, tu varēsi pakomentēt. Nu, notikums, kurš, Edīt, kas tev ir gada notikums? Vai tas ir personisks notikums, jo es pārvācos uz laukiem Ā, dzīvot? jā, protams. Tā. Tā kā pēc Annāļu skolas, ja tev tur gada notikums. Klausies, Robert, bet starp citu, zinu, ko minēja, kā gada notikums, viens vismaz no balsotājiem minēja tavu ekskursiju uz nāves salu. Viņam esot atstājis nāvīgu iespaidu. Labu. Kas tas bija pa ekskursiju? Varbūt tev arī. jā, nu, ņemot vērā to, ka es daudzus gadus jau kopš 2001. gada esmu saistījis arī savu dzīvi ar turismu. Mans skolotājs ir bijis, jeb skolotājā, ja pareizāk teikt, firma Impro ceļojumi. Un tāda jau gadu gaitā jā, sanāca tā, ka es arī, protams, esmu vienmēr centies to Latviju parādīt jauniešiem, un arī ne tikai Latviju, un arī draugiem, paziņām un ceļotājiem. Un, jā, ir braukts uz Nāves salu, un tā ir tā vieta, kur es domāju, katram Latvijas iedzīvotājam būtu jāapmeklē, lai izprastu varbūt šo Pirmo pasaules karu, izprastu vispār šo, nu, zināmā mērā, jā, to latviešu arī cīņas paru. Varbūt arī varētu teikt tā romantiski mūsu likteņu upes vēsturi, ja, jo tā, kad tu tur nokļūsti, nu, tur nāk daudzi stāsti, un tā apkārtne ir tāda ļoti interesanta, jo viņa jau nav tikai nāves sala, tur jau ap šo Daugavu ir ļoti daudz kultūra vēsturiskie pieminekļi, kas rada tādu, nu, ārkārtīgi skaistu Latvijas vēstures kopainu. Labi, ejam tad tālāk. Nu, protams, ka dominēja ASV prezidenta neizdevušais atentāts, ASV prezidenta nākšana pie varas, tur autoritāro iezīmju pastiprināšanās tur ASV un tā tālāk. Un tas, protams, bija galvenais tur notikums, ko cilvēki tur balsoja. Kā tu uz šo te raugies visu? Trumpa. Jā, nu, ņemot vērā, ka arī ir sanācis iesaistīties varbūt arī politiskajās aktivitātēs, kas bija arī viens no iemesliem, kāpēc nācās cīnīties par vēstures jautājumiem, tad, nu, es šobrīd negribētu patiesībā būt tāds ārkārtīgi plusi, mīnusi. Jā, mums ir nepieciešams, kā jau vēsturniekiem, pavērot jā, notikumus un neizdarīt pārāk agrus secinājumus. Protams, ka sabiedrība šobrīd redz daudzas pazīmes, kas liecina par mums vēsturē zināmiem autoritārisma momentiem, bet šeit es domāju, ka ir ļoti svarīgi, nu, kāda ir vispār tā sabiedrības attieksme, ja, un cik daudz pati ASV sabiedrība vēlētāji iesaistās tālākā darbībā, jo, nu, tur parādījās ļoti labi, kur ASV iedzīvotāji ar dažādu karogu izkāršanu parādīja kaut kādas savas attieksmes, vai viņi ir apmierināti ar jauno prezidentu vai nav apmierināti. Protams, kad mēs gaidām, ja, kad ASV nostātos simtprocentīgi Ukrainas pusē un tur būtu ieroču piegādes, kas tagad ir aktuāls jautājums, un dažādi satelītu informācijas nodošana Ukrainas pusē, kas ir nu, vitāli svarīgi arī mūsu valsts drošībai. Bet ir jāsaprot, jau arī nākošais, kad jebkurš karš, kā mēs zinām, vēsturē kādreiz beidzās. Ja? Un tas ceļš uz šo karu beigšanos, nu, ir sarežģīts. Kā tālāk, protams, rīkosies ASV prezidents un viņa administrācija, un mēs, protams, dzirdam dažādus šos
Jā, tādas lielos saukļus, ja tur Grenlande, Panama, ja, un viss pārējais, kas varbūt ikdienā liekas nu, tāds šokējošs. Bet kopumā varbūt te ir īstenībā tas jautājums, ko mēs arī šeit Latvijā varam mācīties, kad izglītībai ir nozīme. Ja, jo izglītība un vēlētāju rīcība noteikti ir sazobē. Tas ir nākamais jautājums. To, protams, arī liela daļa atzīmēja. Tad mākslīgā intelekta nākšana pie varas. Daži pat atzīmē to kā iespējams līdzīgu posmu, kā, nu, nezinu, drukātās drukas parādīšanās. Ja? Tad, nu, kā tev, nu, tu skolā jau sastopies ar mākslīgo, cīnies jau ar mākslīgo intelektu, vai ne? Jā, nu, tas ir neizbēgami. Mākslīgais intelekts ienāk izglītībā. Te ir, protams, atkal vēsturnieku aktualizācija jautājumu par avotiem. Jā, tad kas ir avoti, kādi ir oriģināli avoti, kā mēs viņus interpretējam, kā mākslīgais intelekts nākotnē lasīs šos avotus, ja kā viņš nodos šo informāciju varbūt cilvēkam, kuram nav laika iedziļināties. Nezinu, nu, labi, es te paeksperimentēšu, ja mērnieku laikos, un viņš uzticās mākslīgā intelekta radītajam tekstam par mērnieku laikiem vai mērnieku laika autoriem. Bet es domāju, ka tas ir tāds ļoti nopietns uzdevums šobrīd mums mākslīgā intelekta straujajā attīstībā novirzīt viņu pareizā tādā gultnē. Un te arī vēl viena lieta, tā kā es esmu pēdējos gadus sevi saistījis arī ar Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātes folkloristiem un profesoru Janīnu Kursīti un Inu Druvieti un citiem saviem kursabiedriem. Es domāju, ka šeit ļoti svarīgs jautājums ir latviešu valodas aktualizācija un kā mēs iemācīsim mākslīgo intelektu saprast latviešu valodu un arī visus tekstus latviešu valodā. Nu, Jā, cits atkal jautājums ir, jā, skolā, nu, cik daudz mēs mākslīgo intelektu izmantojam racionāli un cik daudz mēs paliekam slinki. mm. Nu jā, tā liela tēma. Nu, iesim tālāk pie gada notikumiem. Protams, mums ir arī viens gada notikums sportā, kurš visiem vēsturniekiem likās ļoti svarīgs. Zelta gredzens tātad pienākas ne tikai valdniekiem, bet arī sportistiem dažreiz. Tā kā porziņa panākums, bet nu, mēs viņu tur tā nevērtēsim. Tad diezgan interesanti ir, kur tas poļu armijas tas žests, ja, ar to it kā norautajiem pirkstiem tā karavīri. Un tad ir interesants par to Poliju ir tāds, ka paši poļi uz vietas, nu, tā kā par valdības kritizēšanu tēma, ja, viņi uzskata, ka militārajā jomā Polija nedara pilnīgi neko, ka visas Eiropas valstis citas, nu, tā kā bruņojas un visu kaut ko dara, bet mūsu poļu valdība sēž rokas klēpī salikušas, kas mums, protams, no malas cilvēkiem liekas dīvaini. Tā kā tas noskaņojums ir arī no skatu punkta laikam atkarīgs, ja, ka, ja mēs skatāmies arī uz Latvijas valsti, droši vien, ka mūsējie vispār neko nedara aizsardzības jomā, un iespējams mūsu kaimiņi domā savādāk. Kā tev šis jautājums vai tēma Es liek? varbūt tomēr atgriezīšos bišķiņ pie porziņa un vispār pie tām mūsu, nu, teiksim tā, sauksim viņus par varoņiem, ja, jo Jā. tikko bija arī šis jautājums par mūsu Oskaru, jā, un nu, mūsu Oskaru, jā, mēs tagad sakam vienmēr, kad ir uzvars, tad ir mūsu Oskars, jā, par straumi. Bet te īstenībā ir ļoti svarīgi, cik daudz mēs paši, nu, teiksim, popularizējam un arī sākam varbūt krāt vēsturi par Porziņu un viņa dzīvi un vispār, nu, pēdējo gadu basketbola, hokeja un citiem sporta veidu sasniegumiem. Jo uz vispārējo bieži vien negāciju fonu es domāju, ka mums vairāk un vairāk vajag arī tos labos, pozitīvos piemērus aktualizēt. Tiksim, nu, es iedomājos, ka es atveru jebkuru mediju ziņu portālu un vispirms es redzu labās ziņas par straumi
porziņu un kādu jaunu, labu izdotu grāmatu. Un tikai pēc tam, kad es noskrolēju uz leju, tad es varu sākt lasīt par kaut kādām negācijām, tur karu un kaut kādu krīzi. Ja? Mums viss parasti ir otrādāk. Mēs sākam lasīt no tām skarbajām Jā, problēmām. Ja? ļoti labi. Bet ir viena tēma, ko es tev gribu pajautāt. Tik un tā, tas ir saistībā ar tavu arī darbošanos Latvijas pieminekļi, ja, LV. Jā. Un varbūt ar ielu nu, pārsaukšanu, jo tas arī kaut kādā ziņā taču ir tur piemineklis. Ko tu vari par to pateikt? Un vispār par arī, nu jā, ārpus ielu nosaukumiem. Kas notiek ar pieminekļiem? Nu, labi, tas mans stāsts bija tāds, ka es pateicoties 9. klases vienam vecajam eksāmenam, jau vairāk, nu, tas jau tagad ir daudz gadi atpakaļ, tur bija par pieminekļiem un viņu vēsturi, un bija jāatpazīst audzēkņiem šie pieminekļi, un tad tur ar kolēģi bija saruna, kāpēc un cik daudz mēs vispār zinām par viņiem. Un ņemot vērā, ka es turismā jau daudzus gadus biju braucis un fotografējis kopš 95. gada, 1995. gada, tad es pieķēros pie šiem pieminekļiem, sākotnēji brīvības cīņu pieminekļiem, bet pēc tam jau arī daudziem. Šobrīd es tur esmu uzstādījis savā dzīvē mērķi, kādreiz piepildīju 14 kārtas. Bet par tavu jautājumu, jā, nu te ir tas stāsts par to mūsu vēsturi, kultūra vēsturisko vidi, padomju mantojumu, kas mums joprojām ļoti daudz bija saglabājies. Ja, nu, ja mēs runājam uzreiz tieši, ja, tad pēdējo gadu notikums bija šis uzvaras pieminekļa padomju, ja, laika pieminekļa likvidācija. Nu, pēc tam, protams, kad tur tika tālāk šķetināti jautājumi par dažādu citu pieminekļu eksistenci un esamību mūsu apkārtējā vidē, un arī ķerās pie ielu nosaukumiem. Nu, tātad, ja mēs skatāmies politiski, jā, tas ir arī tāds nozīmīgs varbūt solis mūsu varbūt tādā sabiedriskā attīstībā, kas 30 gadu ilgā posmā, ja tas tiktu darīts, teiksim, pakāpeniski, tad es domāju, ka sabiedrība varbūt pat tik ļoti tam nepievērst uzmanību. Bet šie ielu nosaukumu maiņas un atbrīvošanās no padomju mantojuma mums ir notikusi ļoti koncentrētā veidā, īsā laika periodā, un tas, protams, ir radījis tādu arī, nu, jā, duālu varbūt šo attieksmi. Vieni ir nostājušies jā, otri nē. Nu, trešiem iespējams, kad arī neinteresē, ir tur Maskavas iela vai Latgales iela. Bet tas ir mūsu jā, vēsturiskās atmiņas, varbūt, un kultūra vēsturiskā mantojuma, varbūt tāda pašatīrīšanās. Ja? Kaut gan atkal no vēsturnieku viedokļa es ļoti cienu Mārtiņu Mintauru, un viņam bija viena pavisam nesen, nu, vēsturiski nesen, laba frāze, kad nobriedušas nācijas ar saviem pieminekļiem necīnās. Bet tas ir atkal tas jautājums par to, kas tad ir mūsu nācijas pieminekļi. Nu, mēs šobrīd sevi veidojam, varbūt. Jā, jā. Ok, nu vēl mums ir tāds viens arī tāds, nezinu, notikums, kur pārtrauc iznākt arī žurnāls Rīgas laiks. Tev pietrūks, vai tu priecājies, ka viņš beidzot neiznāk? Nē, nu, jebkurš intelektuāls laikraksts, tas ir zaudējums. Un te ir arī tas jautājums par mūsu dažādu, nu, ne lielo resursu izmantošanu dažādiem gan pētījumiem, gan žurnāliem. Nu, var jābūt, ka arī es te varētu pats, teiksim, tā paglaudīt savu galvu, jā, teiksim, un teikt, ka, jā, būtu varbūt laiks ir pievērst uzmanību daudziem, kuri veido šīs mājaslapas, kas pienes diezgan
labu, es domāju, arī informācijas sabiedrībai, kuras varbūt netiek atbalstītas no varbūt kultūra kapitāla fonda vai citiem valsts resursiem. Bet es domāju, ka tas intelektuāliem lasītājiem ir zaudējums. Nu, protams, domu zīmes ir kāda alternatīva, ja, bet jā, šī ir viena no tādām intelektuāli skumjām ziņām. Kā tev liekas, kā jūtās skolēni vēstures eksāmena laikā? Nu, tā kā priecīgi, satraukti. Kā tev liekas, kādas ir viņiem emocijas? Es domāju, ka jebkurš eksāmens ir tāda sava veida iniciācijas ceremonija, vai tā ir matemātika, vai tā ir latviešu valoda, vai angļu valoda, vai vēsture. Labi, tagad Ja, kaut kas pilnīgi negaidīts priekš tevis būs. Mēs paprasījām šorīt Twitterī, kādi varētu būt jautājumi gada vēsturniekam. Un mēs izvēlējāmies Ants Starvidis sagatavotos jautājumus. Tur bija 10 jautājumi, tā kā centies uz viņiem atbildēt. Un jautājumi, uz kuriem tu neesi visticamāk varbūt gatavs. Tā, tūlītās. Tā kā, tas būs mūsu tā, kā saka, sadaļa, kur mēs paliekam bišķiņi, varbūt, nezinu, nenopietnāki vai tieši nopietnāki. Pirmais jautājums. Ja senie līvi būtu izgudrojuši Twitter, ko viņi tur rakstītu? tā, tas noteikti būtu izgudrojums, kas būtu saistīts ar bīskapa Mēnarda ierašanos. Nu, iedomāsimies, ka pirmie, ko viņi sāktu apspriest, tas būtu varbūt jautājumi par bīskapa Mēnarda Bībeles traktējumu un kā to iemācīt lietuviešiem. Jā, ļoti labi. Varbūt tur kalpo ceļojums arī bija aktīvi pārspīgs, kā viņš aizdevās vispār uz Romu. Un galvenais par Eiropas Savienības līdzekļiem. Jā, tērēt to naudu vispār. Kas tas tāds ir? Kalpo pilnīgi aptracis. Jā, tur vēl kaut kādas bībeles tur Ne, atsūt. kalpo ir kolosāla tēma, un Ok, viņš jau. labi. Kurš no mūsu dižajiem hercogiem būtu bijis Instagram influenceris? Nu, visticamāk, jau ka Hercogs Jēkabs, ņemot vērā, ka viņam ir arī vairākas kopijas, ja tur vismaz dažas gleznas, kas ir pat ar 2 un 3 kopiju variantiem. Nu, es domāju, ka Hercogam Jēkabam būtu bijis pamats. Un tur paliktu tur tās kolonijas, ja tur selfija. Jā, rekur man te jauna. Nu, jā, vismaz pavadošais mirklis, kā viņš pavada kuģus Nu jā, tālajā ceļā. tā ir, tā ir. Pats jau viņš tur laikam nav bijis. Kurš bija pirmais cilvēks Latvijā, kurš teica, nu es taču neiešu balsot? Nu, man liekas, ka tā ir tāda jau no paudzes paudzē nodota mantra, un tas jau, man liekas, kaut kur ir parādījies 19. To vajadzēja iekļaut filmā Zeme, kas dzied kaut kur uz beigām. Ok. Vai viduslaiku Rīgā bija tikpat daudz bedru uz ceļiem kā tagad? Nu, viduslaiku Rīga. Vispār jāsaka godīgi, es kaut kad pagājušo nedēļu gāju pa Vecrīgu un sapratu, ka mums ir kritiska situācija, ka mums ir, nu, nākošajai Rīgas domē tā būs galvenais uzdevums, ka tas Rīgas bruģis ir atkal jāpārliek, jo viņš šobrīd ir viņš jau velk uz tādu sliktu viduslaiku laiku, varētu teikt, tā Livonijas kara periods mums tuvoja. Bet tu domā, ka viduslaiku Rīgā bija sliktāks bruģis, ja, tā kā nekā tagad? Nu, es domāju, ka šī brīža kvalitāte noteikti ir labāka. Jā. Nu jā, jā, jā. Ok, ejam tālāk. Ko tu sagatavoji viņu? Kurā Latvijas vēstures posmā cilvēki visvairāk raudāja par nodokļiem? Nu, es domāju, ka raudāja. Nu, ja ņem vērā vēsturi, tad tur jaunajos laikos svinējuši kāzas 6 dienas, diez vai raudāja. Nu, mums ir tie mīti, un par 18. gadsimtu tur noteikti kāda asariņa bija. Nu, noteikti jau, kad Latvijas Republikas laikā arī kādam nepatika 20, 30 gados maksāt. Nu, tās asaras mēs jūtam šodien, jā. Bet es domāju, ka katrā periodā cilvēki parāda, viņš nekad negrib maksāt nodokļus. Vēl baznīcai 10. daļu. Ārprāts.
Vai ir zināms, kad latvieši pirmo reizi kolektīvi saprata, ka viņiem patīk alu dzert? Nu, tā kā kolektīviem Es liecības. domāju, ka tas bija Saules kaujas uzvaras viens no motīviem. Ļoti labi. Ja, ja lielā ziemeļu kara laikā būtu bijis TikToks, kurš būtu populārākais trends tajā? Nu, tur varbūt varētu būt, nu, no kuras puses skatās. Tur Kārlim 12. būtu kārtējais pazaudētais zābaks. Ja? Man liekas, ka viņš vispār bez viena zābaka parasti ir staigājis. Ik pa laikam kaut kur ir Kārļa 12. zābaki. Nu, Pēters pirmais noteikti tur, jā, varētu uzfilmēt kādu TikToku, kā es atvēru logu, un tad nākošais kadrs ir atkal mūsdienās, kā es aizvēru logu. Ļoti labi. Vai kāds latviešu zemnieks 19. gadsimtā mēģināja izdomāt, kā nebūt zemniekam? Nu, ok, paspekulējam. Dzīvošanas atcelšana, labi vai slikti? Labi, ļoti daudz devās uz pilsētām. Slikti, demografiskā situācija laukos. Aizvien mazāk un mazāk paliek iedzīvotāji laukos. Tā kā, jā, tas zemnieks noteikti vienmēr ir stūkojis, kā aizbēgt no tā grūtā darba. Nu, vismaz daļa. Nu, 19. gadsimtā laikam visi to izdomāja. Bet jautājums varētu būt par 18. Tas būtu interesantāk. Labi. Kura Latvijas pils pirmā saprata, ka turisms būs lielais bizness un sāka pelnīt uz ārzemniekiem? Rekur tavs jautājums. Nu, jā, kuras tad, vāk Dievs, tur varētu būt jau pat viduslaika, es domāju, jā, nu, tur jau viduslaikos nāk iekšā jau mums dažādi krusta ceļotāji, ne, kristiešu ceļotāji. Bet es domāju, te varētu būt tas tā Rundāls pils noteikti, kad Rundāls pils jau ne tikai bija tādi skaisti hercoga apartamenti, bet tur jau noteikti daudzi viesojās no visas pasaules noteikti. Varbūt varētu, es te balsot par Rundāls pili noteikti. Ok. Nu, varbūt arī tur klosteri kaut kādā ziņā varbūt. Jā, nu, jā, jā, jā. Arī. Bet, nu, Rundāls pils, ok. Tad tie jau slauca jau arī tad, Jā, nevis jā, tikai jā, tagad. jā. Un pēdējais jautājums. Kuras kronikas ir trīs fanfiction? Un te, acīm redzot, ja es nezinu, kā tu saproti jautājumu, man ir nojausma, bet... Nu, te ar tām kronikām, nu, kā, nu, mums taču ir lielie vaļi, mums ir Indriča kronika un Atskaņa kronika, ja, un te vienmēr ir, nu, mēs tā kā zinām un lasam, Kurš no uh, rīta nepalasa atskaņu kroniku, jā, jā, protams. jā, nu, taču, nu, viņa jau tomēr ir transformējusies Lāčplēsī, ja, un tad ir jautājums, cik daudz mēs ticam oriģinālajiem notikumiem eposā Lāčplēsis. Bet nu, katrai kronikai ir kāds noteikti neliels nu, tāds romantisks moments, sauksim to tā. Ah, cik skaisti. Nu, Edīti, kā mēs darām? Noslēdzam ar šo, vai tu gribi kaut ko pajautāt vēl Robertam? Mikrofonu tev jāieslēdz. Šī ir klasika. Ieslēdz mikrofonu. Uh, Varbūt beigās varētu noslēgt ar tādu jautājumu, raugoties kopā ar saviem audzēkņiem uz vēsturi, kas tad kopumā jūsuprāt virza to vēstures gaitu, labais, ļaunais, idejas, nauda vai ieroči? Oi, nē, es varbūt savādāk pastīšos uz šo jautājumu. Es domāju, ka pirmais, kas to vēsturi virza, tā ir ģimene. Tātad braucieni pa Latviju, pasauli, savstarpēja komunikācija, interese par savu ģimenes fotoalbumu. Nu, ja, protams, tāda ir atkal cits jautājums, ja, bet tas ir tas pirmais solis, ar ko tālāk jau tu ieiet tajā vēsturē un sāc viņu. Nu, izprast, jā, interesēties par savu dzimtes vēsturi, par apkārtni, jā, un tā tālāk. Ja, tā kā
Un te varbūt sākam vispirms ar sevi, ja? Saskatām sevi vēsturi un tad ejam tālāk. Un tad jau ir tas, ka tā, kad tu redzi tās savas saknes, tad tu redzi arī to savu novadu un tu redzi arī to valsti. Un tad, ja tu sasaisti sevi ar valsti, novadu un tu redzi tās savas vērtības apkārt, tad tev ir arī skaidrs, kāpēc tu aizsargās šo valsti. Paldies, lielisks noslēgums. Paldies tev!